Sveiciens medniekiem LVTV ir atsākusi savus regulāros raidījumus. Šodien mums ir aprīlis, tātad sākusies jauna medību sezona. Jaunie medību noteikumi vēl nav stājušies spēkā, bet kaut kad jau viņi būs. Un, lai kliedētu šo neskaidrību par vairākiem jautājumiem saistībā ar jaunajiem normatīviem aktiem, kā arī pārrunāt iepriekšējās medību sezonas sekmes, mēs esam atnākuši uz Valsts meža dienas un tiksimies ar Valsts meža dienas medību daļas vadītāju Valteru Lūsu. Medību sēdienas apsveicam ar jaunās medību sezonas sākumu. Dažas dienas viņi ir pagājuši, bet tas tā teikt kā ātri nemēra. Šodien tad mums būs daži jautājumi, kas skars aizgājušo sezonu, daži jautājumi, kas skars tikai drošību, un liela daļa no jautājumiem būs vēl tie jaunajiem normatīviem aktiem, vai jaunajiem normatīviem aktiem, kuri nu pat būs, bet vēl nav. Varbūt varētu tā visu retrospekciju pagājušo sezonu, cik veiksmīgi mūsu mednieki ir medījuši, kādi ir secinājumi, varbūt arī tas pēdējais mērķis sakarā limita palielinājumus un zinājumu medību pagarinājumus, kā ir ietekmējis medību sezonas sekmes, varbūt vēl kādu komentāru. Nu jā, jo visu skaita rudenī, tad zvērus, kā mēs zinām, skaita pavasarī, nu vairs nav nekāda skaitīšana. Tagad jau medību likumā ierakstīts ir tāds bišķīt plašāks jēdziens, kā populācijas stāvokļa novērtēšana un šī te pieļaujumā nomedīšanas apjoma noteikšana, jā, tāda zinātniskāka. Bet nu, lielākajai mednieku saimēm, man liekas, tas viss tik un tā vēl kādu laiku asociēsies ar to pašu uzskaiti. Jā. Nu, dzīvnieku skaits tas ir tikai viens no rādītājiem. Jā. Šajā populācijas stāvokļa novērtēšanā ietilpst arī vēl daudzas lietas kā izplatība, tendences, iepriekš pieņemtie lēmumi pa populāciju, demogrāfija, arī plēsēja ietekme uz to visu. Līdz ar to šis darbs nu, faktiski tagad notiek ļoti aktīvi, jo līdz māju vidum jau jābūt šiem pieļaujumiem apjomiem jau noteiktiem. Mēs ievācam šo informāciju ne tikai no mēs apkopojam ne tikai mūsu rīcībā esošu informāciju, bet arī pieņemam to informāciju, ko iesniedz mednieki, arī valsts mežu pārstāvi. Un katrā gadījumā mēs to informāciju analizējam, būs sanāksme par šiem te pieļaujumiem apjomiem, uz kuriem arī laipni aicināti gan medību tiesību lietotāji, gan arī sabiedriskās organizācijas, mednieku pārstāvošās, arī zemnieku pārstāvošās meža īpašnieku. Nu, te jautājums ir pa iepriekšējo sezonu, varbūt medniekiem tas tā vairāk interesē, ja, kā tā mums ir gājis. Nu, var pateikt, ka nu, faktiski tādi precīzi dati mums daudz maz ir tikai ir par alņiem, nu, kad šis te limita izpilde, nu, ja mēs tā tautā sakam, lielākais pieļaujamais ir izmantots, ja tuvu pie 90%, tas ir ļoti labs rādītājs. Un nav jābūt lielam speciālistam, mednieki paši labi redz, ka alņu skaits nu, mežā tomēr palielinās, vismaz jūtami viņu klātbūtne, tā teikt, jā. Un visticamāk arī nākamajā sezonā mēs palielināsim šo te apjomu kopumā pa valsti, protams. Jo šis nomedīšanas apjoms, tas ir pirmais rādītais, faktiski šie dzīvnieki ir un arī šīs medības pamatā ir sekmīgas. Tad otra suga, kas varbūt medniekus ļoti interesē, tās ir tās meža cūkas. Jā. Ar meža cūkām ir tā, ka šis jautājums sāsinājās taisni ar Afrikas cūka mēra sakarā. Parādījās šie skaitļi, novērtāts iepriekšējā gadā 74 tūkstoši, 66 tūkstoši pieļaujamais apjoms. Un tas nomedīšanas apjoms, ja reālais, realizētais, paskatāmies iepriekšējā sezonā, viņš tur sastāda pieņemsi tikai 50%, un tad ir šūmēšanās. Un varu pateikt, ka uz šo brīdi, protams, dati būs precīzāki, jo vēl mēneša laiks ir, kad pēc sezonas var iesniegt šīs izmantotās atļaujas. Uz šo brīdi ir nomedīts nu, tuvu pie 36 tūkstoši meža cūku.
tas arī sasniegs līdz ar to, ka nav. Ir 50% no tām atļaujām, kas ir izsniegtas. Jā. 62 bija izsniegtas, jau 4. Nu, nav noslēpums, kad vienai daļai nu, tiek noteikts pieļaujamais apjoms, viņi vienkārši tam atļaujam klāt netiek, jo viņiem pietrūks šīs platības. Tātad nekad pieļaujamais maksimālais netiks izsniegts medību tiesību lietotājiem. Tas ir nu, tā realitāte. Tas ir pat kādu 1000 mazāk nekā iepriekšējā gadā, bet es saku, ar cūkām, kā ar bitēm, neko skaidri nevar zināt īstenībā, jo viņiem šie pieaugumi ir ļoti lieli dabiskie, arī mirstība liela, un visādi daudz NT faktori, kas ietekmē arī šo te medību rezultativitāti, un nu, ļoti daudz, un īstenībā, protams, mēs esam sapratuši vienu lietu, ja, ka šis vietām šis skaits ir nu, pārvērtēts, pa lielam pārvērtēts. Un ar tikai, nu, varu teikt, ka pieņem šos lēmumus cilvēki, ja, un arī uz cilvēkiem var dažādi ietekmēt, un tāpat tās ir spiediens sabiedrības, piemēram, no zemnieku puses ir arī spiediens no mednieku, un kā kurā vietā speciālis ir spējis nu, izvērtēt šo reālo situāciju. Tāpēc mēs pie šī jautājuma īstenībā nu, šogad šinī te sezonā vairāk piestrādāsim, teiksim, pie meža cūkām, jo nav noslēpums, kad ir uzstādījums šo te cūku populāciju skaita samazināšana, blīvuma samazināšana, ir vietām, kur tiešām šis blīvums ir palielu, to arī pasaka paši mednieki, ja? Tātad konkrēti, Un arī nav normāla situācija, ka nosaka tik liels pieļaujamos apjoms un izmanto tikai kaut kādas 50%. Te mēs varam skatīties no abām pusēm. Ja? Medniekiem it kā ērti, ka viņiem ir nu, pieejams liels apjoms atļauj, viņiem it kā nav ar ko riskēt un tā tālāk. Bet otra puse ir sabiedrība vai, piņemsim, tev paši lauksēnieks saka, jums ir tik lieli apjomi, jūs te nemediet, jūs tikai saudzēt un tā tālāk. Viena saka, mums jau nav to cūku nemaz tik daudz, mēs arī medijam. Bet uz papīra viņas ir ļoti daudz, tāpēc ir jāatrod tāds zelta vidusceļš, saka, kā kaza dzīvuma vilks paēdis, un mēs pie šī jautājuma arī nu, pieskarsimies īstenībā. Ja, ja piemēram, ir situācija, vairākus gadus limiti tiek izpildīti pa 100, nu vai 99%, ja kādreiz kāda atļauja vienkārši aizstāvās kāda kabatā, bet lielākā tiesa pēdējā 5 gadi 100% izpildīt, tad var cerēt šajā sezonā uz lielāku pieļaujumu nomedīšanas apjomu. Jā, jo faktiski, protams, ka var. Bet redziet, ir jau tā lieta, ka ļoti, ja mēs tā skatāmies, ir ļoti dažādi šī te medību rezultativitāte kā tāda. Mēs paskatāmies, jo nav noslēpums, ka mēs vienā mazā iecirknī, nu cik mazā, ja tas ir nosacīti, Nu, šos dzīvniekus novērtējam lielākās teritorijās, un tad ir tie medību tiesību lietotājs viens ir ļoti aktīvs, un otrs mazāk aktīvs, un tur rodās visas šīs te problēmas. Protams, ka tas, kas ir ļoti aktīvs un izmanto šo te 100%, tad blakus viņš tur neizmanto, ja, un tas var ietekmēt kopējo to apjomu nākamajā sezonā pa lielām. Bet mēs arī pie šī te jautājuma skatāmies ja īstenībā, un tie, kas tur, kur ir tās problemātiskās, nu, faktiski vietas, tad uzstādījums ir pa lielam ir tāds, kad visā Latvijā neatkarīgi no tā cūku blīvuma ir pieņemts lēmums par šo skaita samazināšanu. Ja pieņemts lēmums skaita samazināšanu, tad papildus medību atļaujas ļoti viegli nu, pēc tam iegūt. Ja? Tur vairs nav nekāda administratīvie slogi tādā ziņā, ka jāpieņem lēmums, uz kādu pamatu kam kaut kam izsniegt. Ja? Ja notiek šāda te ir nomedīts, pieņemsim, tiek nomedīts uz postu, nu nevis postīmiem, vasaras periodā taisni lauksaimniecības zemēs, protams, tiek palielināts un iedots vēl papildus. Ja? Īstenībā šajā te pavasarī, nu, kā saka, mēs pieņēmām tādu lēmumu, bez ierobežojuma izsniegt arī tiem, kas jau ir izmantojuši. Ja? Bija, kas izmantoja to, un protams, bija arī, kas to neizmantoja arī. Nu, ļoti, mūsu mednieki ļoti dažādi. Ja? Nu, vai šie lēmumi deva kaut kādu lielu ārtavu? Ja? Nu, ja es no galvas kādu 5000 bišķīt vairāk meža cūkas tika nomedīts sākot no februāra sākuma līdz marta beigām. Vai tas ir daudz vai maz? Nu, paši skatāties, ja iepriekšējā nomedīja tur kaut kur pie 30000 līdz februārim,
Un tad, jo nav noslēmums, ka februāris un marts, jā, nu, nav tas mēnesis, kad, nu, vēl februārī medīja intensīvi, bet martā jau pārsvarā ļoti minimāli medīja mednieki. Nu, šogad viņi medīja arī šajā. Protams, pa to medības atzinējumu termiņu pagarināšana meža cūkām, nu, laikam jau viņi nedeva to nu, tajā brīdī. Mums to doma, ja, kad tas palielinās to intensitāti, un ne jau varbūt pārmetumi, kāpēc tajā laikā atļauj, ja, bet medību tradīcijas ir dažādas. Vieni medī tā, citi tā, un ierobežo tikai tāpēc, ka viņš ir izvēlējies savādāk medību veidu, un arī nebūtu prātīgi. Ja. Nebija arī sniega. Nu, tieši tā, un tas jau arī faktiski, kā es smējos, mums jāpagarina šie laikam termiņi ir visiem visu laiku, jo tā kā bija ar 15. martu beidzās, tā 16. martā uzsnīga sniegs. Nu. Tā notika šogad, nu, paradoks, jā. Bet līdz tam nebija nekāda sniega apstākļa, kas būtiski ietekmē. Iespējams, ka vairāk šo meža cūku būtu nomedījuši kaut kādās vietās, kur viņas tiešām būtu arī jāmedī, jā, vairāk. Nu, tas ir meža cūkām. Es saku, nu, piestrādāsim pie šie jautājuma, lai mēs arī nu, šie skaitļi uz āru kaut vai un arī ietu kaut kā nu, tādi loģiskāki, nevis, pieņemsim, nemitīgi audzē šo skaitu, kuru īstenībā novērtēt ir ārkārtīgi grūti, jo, ja mēs tagad runājam meža cūkas, pieņemsim, ja ir, es saku, 40 tūkstoši, tad rītā jau viņas būs tur 45 tūkstoši, ja, jo medību sezona, šis te saimnieciskais pieaugums, ja, bioloģiskais un saimnieciskais pieaugums ir vienādības zīme, jo sezona nepārtrūkst. Nu, kas vēl? Stalbrieži. Man nav datu tādu, nu, kopējo datu, jo mēs pagarinājām termiņu. Arī stalbriežiem lielākā daļā, nu, tur, kur ir uz bijusi samazināšana, tur notika arī janvāra mēnesī medības uz govīm un teļiem. Ja? Bija vietas, kur pagarināja. Kas attiecās uz stirnām, tad, nu, precīzi es nepateikšu, cik viņas nomedīts, viņas ir ārkārtīgi maz salīdzinoši. Nu, viņas mednieki nemedī, nu, ja mēs salīdzinām stirnas, nu, tur iepriekšējā nemaldos bija kādi 7 tūkstoši, ja, nu, tas šogad arī, man liekas, nekas tur vairāk nebūs, tas uz kopēju ļoti minimāli. Kā teiksim, izskatās tā populācijas stirnu sāk atkopties ziemeļu daļā, lai nu, ziemeļu daļā diezgan vāja. Tā informācija ir tā, ka nekas nu, faktiski nemainās. Protams, ka te varētu arī minēt šo te plēsēju būtisku ietekmi, jo nav noslēpums, ka ziemeļa mūsu daļa ir centrāla vidzeme, ziemeļa austrumi, no Alūksnes puse un Gulbenes puse, tā ir mūsu to lielo plēsēju, var teikt, arī tāda diezgan iemīļota vieta. Ja. Nu, pa bebriem arī vēl nav. Bet nu, tā bebru nomedīšanas intensitāte pēdējos gados samazinās. Nomedīto individu skaits tas arī atspoguļojas arī šo novērtēto skaitā. Samazinās šī. Nu, tad vēl, kas lielai daļai mednieki interesē šo te lielo plēsēju medību rezultātu. Nu, tad varu teikt, ka šogad, nu, neskatoties uz tiem nu, faktiski diezgan nelabvēlīgiem apstākļiem, sevišķi nu, šajā te medību atzinēja periodā, ja, tad, nu, labi rezultāti, ja var nomedīt no šiem te 300 pieļaujamiem vilkiem nomedīt 292, tad, un arī lūšas nomedīt no 150, 147, ja, tad tie rezultāti ļoti labi. Un, tas arī apliecina to, ka populācija lielo plēsēm jūs it kā viss ir kārtībā, kad varētu būt lielāku limitu. Vai cerēt uzreiz uz lielākiem, es domāju, pirmais solis ir tādi paši apjomi kā šajā gadā, un tad vienkārši, jo, saprotiet, mēs arī skatāmies tajā, nu, pa lūšiem ir, tur ir situācija citāda, ja, nedaudz nekā ar vilkiem, bet lūšu atkal igauņi samazina šo te apjomu, motivējot to, ka nu, stirnu populācijas kritums, dabiskā barības bāze lūšiem ir pamatā stirnas, līdz ar to tā lūšu populācija arī nu, tā kā būtu uz leju jāiet. Nu, man grūti spriest ir pa lūšiem, bet pa vilkiem ir tā, ka
Mēs ārkārtīgi skatāmies šo te individu, kas jaunāki par gadu nomedīšanas procentu no kopējiem. Mēs skatāmies sezonas laikā un īstenībā tas ir labs rādītājs, nu, kas tad ir bijis ar to pieaugumu. Ļoti operatīvi arī pielikt pie apjoma, ja ir postījumi. Nu, tad ir viegli pielikt. Tā kā es domāju, ka izmaiņa šajā te apjomā nākamā gadā pamatā nebūs no Vilkiem, nu viennozīmīgi nebūs, jo tur es arī neredzu problēmas, ņemot vērā, ka viņiem šogad arī nav nekāda problēma ar vairošanos bijis, ja, kā, tā. Nu, to mēs redzēsim, ka sāks medību sezonu, to jau ļoti ātri var redzēt. Ja runāt par Vilkiem, tad es gribu uzskat, kā sarunas otrā pusē par jaunajiem noteikumiem, bet cik pagājušajā medību sezonā Latvijā nomenkļi tiešā? Zeltainie šakāļi? Oficiāli. Neviens nav apstiprinājis tādu faktu, ka viņi nomedīti. Tas no oficiālā līmeņa, tas ir projām baumas? No oficiālā jā, jo es neesmu personīgi redzējis nevienu dokumentu, ja kas apliecinātu, ka zeltainie šakāļi tiešām šeit nomedīti. Protams, mēs varam minēt dažādas šos te, minējumus, kas ir no preses, protams. Jā. Es neizslēdzu tādu iespēju, protams, kad viņi ar Latvijā varētu arī būt, jā. Bet šeit iet vairāk jautājums varbūt par šo te mednieku atbildību konkrēti, ka šo te, es tā saprotu, šo te zeltaino šakāli nomedīs, jā. Es šeit te tēmē negribētu tā baigi pieskarties, jā, kamēr nav konkrēti jau dati, un kas apliecina, ka tiešām šis te dzīvnieks, kas ir nogalināts, izmantojot šaujamierocis zeltainie šakāli. Jo būsim reāli, es arī personīgi diez vai šādu zeltaino šakāli atšķirtu no vilcāna. Jā, tāpēc es atļaušos teikt tā, kamēr nebūs uz galda papīra, tikmēr es nevaru komentēt to, cik viņa te ir. Šajā situācijā tad jau atraņi būs jau noteikti pieņemt jau labāk. Ziniet, par tiem zeltainiem šakāļiem vēl neko skaidri nevar zināt. Es, protams, noteikumos mums kā valsts iestādē varbūt nav tik liela tā kompetence šām invazīvo sugu noteikšanā, ja šeit ir vairāk, šeit plašāk jāskatās mēs, ko uzraksta, ja to mēs arī prezumējam. Mēs varam vienīgi iet ar kaut kādu iniciatīvu, un tad es tik zinu pa zeltainiem šakāļiem, tad viņš ir Bernas konvencijā, tik vienkārši viņi atkal šeit iekļaut, ja, un tad mēs varam sākt runāt, kas ir invazīva suga, un jau tādas cilvēks šos jautājumus, protams, ja viņš tiks medību noteikumos ielikts, tad mēs ar viņu respektēsim, kā medijumu sugu, un tur arī vēl ir arī citas sugas, kas faktiski pie mums dabiskajā apritē nav, ja, bet perspektīva viņas būs, un vai mums jāgaida, kad viņas atnāks, ja, un kaut ko nodarīs šeit. Tas tā sugu iekļaušana medību noteikumos, tādu perspektīvu ir, kopumā skatoties, tas tāds pozitīvu iezīmē, ja. Vai konkrētai sugai tur jābūt, par to lai lemj ministru kabinets. Tādi tie rezultāti. Pagaidām tas darbs notiek faktiski. Mēs šos datus apkopojam par gan pa iepriekšējo sezonu, gan arī šo te skaitu novērtējam esošā, bet es tā domāju, ka lielas izmaiņas kopējos apjomos nebūs. Būs viennozīmīgi lielāko tiesa tendenci pieaugumam. Vismaz nomedīšanas apjomos. Stilo jautājums iepriekšējās sezonas retrospekcija negadījuma sakarā. Cik tās ziņas ir, tad viss ir ļoti iepriecinoši. Mednieki ir kļuvuši ļoti disciplinēti. Jāpiesīt trīsreiz pie galda. Paldies Dievam, pagājušā gadā bija viens tikai gadījums nelaimes, un ko es viņus varu saukt, arī tiešām nelaimes gadījums, varbūt tur bija ievainots medījamies dzīvnieks, konkrēti meža kuilis, ja, bija nodarījis miesas bojājumus medniekiem, ja. Bet arī šajos gadījumos bieži vien paši šie mednieki vai dzinēji ir arī līdzatbildīgi tai visai situācijai, ja. Nav novērtējuši to situāciju vai pārkāpuši kādu citus drošības noteikumu. Protams, mednieki palikuši disciplinātāk, tas priecē,
īstenībā varbūt piedomā par tām sakām, kas var notikt ar šo te, tomēr ar savu rīcību, ja, vai bezatbildīgo rīcību kādā situācijā. Nu, bet arī mēs ar pēdējā laikā īstenībā esam vairāk pievērsušies šiem jautājumiem. Un šeit ir sava līkne īstenībā, kā pievērš uzmanību drošībai, taisnī kontrolēs, pārbaudēs ar šo te nelaimes gadījumu statistiku. Nu, faktiski viena trešdaļa no visiem pārkāpumiem konstatētiem ir saistīta ar drošības noteikumu neievērošanu. Tur ir sava korelācija tai visai, tam visam pasākumam, un mēs netaisamies arī šajā jautājumā, kā saka, atslāpt, ja mēs tik un tā šo galvenu akcentu arī liksim. Un... Varbūt kāds komentārs arī par nelaimīgo medību statistiku. Nu jā, nu nelikumīgas medības, kā sakam, būs zvēri, tikmēr būs arī malumednieki, jā, nu. Man ļoti ārkārtīgi, protams, mēs diez vai zinām precīzi, cik tādi gadījumi reāli dzīvē notiek, viens ir, ko mēs fiksējam, jā, meša ir ātra, ir vieta, kur ātri tās pēdas pazūd, jā, un viens ir atklātie gadījumi, otrs ir, cik ir vainīgās personas noskaidrotas, jā. Nu, tad naudas izteiksmē varbūt daudz tas neizteiks, pieņemsim novērtāt šie zaudējumi 76 tūkstoši lati, tas ir daudz maz, nu, tas ir vidēji tā arī gados, ko mēs fiksējam ir, un no šīm te summām pāri pa 20 tūkstoši, kur mēs esam atklājuši šo zaudējumu, nu, šos, kas nodarīja šo zaudējumus. Nu, tad nu, var teikt, ka lielākā daļa ārtava ir uz mednieku sirdsapziņas, jo pēdējā laikā šie nelikumīgie ieroči vai šie te gadījumi, kad izmanto vispār bīstamus rīkus, ja, nu, kuri ir nodarīti jau kaut kādu zaudējumu, nu, viņi tā tendence, nu, rīkiem ir tāda pati, bet šie te nelegālie ieroči, viņi tomēr samazinās, ja, nu, nenāk šie nereģistrētie ieroči, apritē, ja jauni ir tie paši vecie, kas ir un tādā, bet nu mednieki grēko diezgan daudz, jā. Nu grēko, ko tur liekties, jā. Bet tā tendence viņa ir tāda pati stabila, vienīgais, ko es novēroju, kad ir mainījusies tā nedaudz pagājušā gadā struktūra, ko nomedi. Palielinājies, pieņemsim, nelikumīgi alvi nomedīšanas apjomu. Nu tā, nu, to ļoti arī redz, īstenībā tas, ko nelikumīgi nomedīja, arī atsaucās uz to populācijas stāvokli, ka bija stirnu daudz, tad, protams, stirnas privalēja. Tagad stirnas ir ļoti maz, meža cūkas samazinās apjoms, bet tajā pašā laikā alnis, viņš ir stabils ar tendenci pieaugt. Nu, bet, ja mēs tā ņemam, viens pats alni negāzīs, ja, tā, tad tur ir jau apakšā jau kaut kāda loģistika un organizēta viss, un ir problēmas īstenībā, un arī šajā jau, nu, faktiski sezonas beigās, nu, diezgan daudz gadījumu šo taisnē alni nomedīties, talbrieži, tas tikai liecina tiešām par to loģistiku, par šo te lietu, kad iet uz pārstrādi, ne tikai pašpatēriņam, saku visu cieņu lauku vecim, ja, kurš spēj, var teikt, nomedīt priekš pašpatēriņa, ja, un tajā pašā laikā sveikā tikt no uzraugošām iestādēm, protams, līdz brīdim, bet nu, viņš ir daudzreiz mazāk bīstams nekā tāds mednieks, ja, kas izmantojot šo te iespēju, ka viņam ir legāla iespēja šo te ieroci izmantot, jā, un nodarbojas ar šādām lietām. Varbūt saistīt tēma, pāriesim te pie pēdējās tēmas, kas ir jaunajiem monetīviem aktīviem nozīmēm, un tad viens no tiem jaunumājumiem, kas būs ministra kabinetā, protams, apstiprinās medību noteikumos, tātad medībām dienas tūkšajā laikā. Un tas jaunums ir tāds, ka mēs stundu pēc saurieta varēs atrasties uz zemes ar 2 stundas, kur mums ir tas tā paldies. Un šeit arī tāds komentārs, kā bieži vien mednieki ir uzrāvušies, tā var teikt, uz pārkāpjiem. Tātad tajā brīdī, kad mednieks no toņa kā uz zemē ir iestājies dienas tūšais laiks, tātad ir pagājis stundu pēc saurieta, ieraicam jābūt izlādētam un ejot uz mašīnu, nedrīkst pielādēt
jo medības ir beigušās. Un, ja mēs pārdaucam uz citu torni, tad ieraucam ir jābūt ieliktam apkalpā, jo medības nav tajā brīdī. Tieši vien medinītā pieeja, kā es nokāpu no torņa, es gāju uz citu torni, un mēs esam laikas medības. Nē, tajā brīdī, kad no torņa nokāpu, medības beidzās. Tā ir tāda niansa, kas var būt daudzēji pagājis garā. Šobrīd tas, ka būs 2 stundas, manuprāt, šo problēmu atrisinās, jo 2 stundas pēc svārieta jau tiešām ir iestājusies nakts. Tur no argumenta, ka es vēl kaut ko redzu, īsti vēl vairs ierbīdīt. Varbūt tu kāds komentārs arī par šo? Jā, nu mēs par šo normu faktiski iebildām, nu, ja tā atklāti, mēs palikām tiepat pie tās pašas vienas stundas, ja, bet nu, mums tur tā baža vairāk bija tāda, kad palika par šo te ieroču pārvadāšanu medībās ar dzinējiem, ja, un tad bija, kas tad būs medības ar dzinējiem jau dienas tumšajā laikā, nu, at ieroču pārvadā, nu, es braukāju, ja, pieņemsim, pārvalds, tur bija vispār noteikumos, ka var izbraukt projektā, ja, ka var izbraukt no sava reģistrētā iecirkņa pa svešām teritorijām, un tad es saku, es no mastu uz mastu braucu, jo tumsā, jā, vēl 2 stundas nav pagājuši no saulrieta, jā, un tad braukāju. Bet, nu, tas, cik man zināms, pēdējā starpministrija sanāksmē tur šos jautājumus apsprieda, jā, un attiecībā uz medībām un dzinējiem tur izdarīja korekcijas, jā, un tad, nu, pa lielam mēs šeit nesaskatām, nu, dzīvosim, redzēsim, kā tas atsauksies uz drošību, jā, taisni šīs te 2 stundas, jā. Ja jau mednieki ievēros elementārās drošības prasības, nu, tad diez vai, pieņemsim, tur būs kaut kādas, nu, pieņemsim, problēmas. Nu, ja ievēros kaut vai to elementāru un izšaut tumsā, jā, nu, tad jau tajā laikā ir tumsa, jā, un tad tur nebūs nekāda šāda gadījuma. Tagad pavasarī bebrī mums pārgrieza pulkstenis. Bija tā, ka tā gaisma vēl tā kā bija tās 10 minūtes, bet tā kā tā formāli pēc saurieta bija stundu pagājus. Za to, pēc tajās 10 minūtēs īsti jau medīkars nenīst. Nu, jā, nu, lai ir viņas 2 stundas, mēs sakam, mēs iebildām, bija argumenti savādāki. Mums galvenie šie te visi iebildumi, faktiski, kas bija saistīti taisni tikai vienīga drošība. Ja tas neatstās ilgtermiņā nekādu tiešām negatīvu, var teikt, ietekmi, tad lūdzu, jā, nav nekādu problēmu. Jā. Tās bažas vienmēr pastāv, protams, viņas ir pamatotas, nav pamatotas, to tikai laiks, nu, negribētos uz kaut kādiem negatīviem piemēriem, ja pēc tam. Tāpēc mēs, kā valsts iestāde, arī bija mums iebildumi faktiski, nu, pamatā par šiem drošības prasībām, viņas mūs respektē vai nerespektē, tā jau ir šo te normatīva akta virzītāja izvēle, jā, mēs esam savu viedokli pauduši, o, laiks rādīs, būsim kļūdījušies, arī nu, labi, nebūsim kļūdījušies, nu, tad būs slikti. Jā. Tad vēl tāds jaunums, kas droši vien no medinieks varētu pārsteigt un nostādīt pārkāpēju lomā, izmaiņas attiecībā uz suņu, klaiņojuši kaķu nogalināšanu. Tad, ja līdz šim varēja visu gadu bez īpašnieku piekrišanas, turmāk tā nevarēs. Likuma normatīva akta nozīmēs tad parādās tēze, ka ievērojot dzīvnieku aizsardzības reglamentējušos normatīvos aktus, varbūt ir kāds komentārs, kas medniekam ir jādara. Teiksim, viņš regulāri konstatē, ka pie barotavas dzīvnieku ir suņi. Nu, ar kameru vai ar pēdu pārskat redz, ka suņi tātad nāk pie barotavām plus dzīvniekus. Kādā tā situācijā rīkoties? Jā, nu tie suņu lieta ir ļoti slidena lieta īstenībā. Viņi jau ir iepriekš bija, un tagad viņa likumā faktiski ir ierakstīta tādā veidā, ka medniekam reāli nav nekādu iespēju izmantojot šaujamieroci viņu nogalināt. Nerunāsim par rīkiem, jā, tur vispār neiet pat nekāda runa, jā, man te kāds gribēja varbūt ar rīkiem pat ķert suņus. Nē, nu ir tādi jautājumi ir uzdot. Tad šaujam ir dzīvnieka aizsardzības likums faktiski pasaka tikai vienu gadījumu, ja tiek apdraudēts, ja jūsu pašu dzīvību veselību tiek apdraudēta, tikai viens gadījums. Faktiski sanāk tā, ka vienīgais variants ir ziņot pašvaldībai, lai viņi arī rīkojās. Protams, ka muļķīgi, ja, bet
Nu, tajā medību likumā faktiski šī norma ir ierakstīta tā, jau laikam jau apzināti, nu, ka faktiski jūs vienīgais gadījums, es saku, kad jums uzbrūk, jā, šis suns, nu, tad jūs viņu drīkst izmantojot pašaizsardzībai šo te ieroci, nu, nerakstosim viņu tā kā medībās izmantojot ieroci, bet pašaizsardzībai, jā. Nu, vēl jau pastāv tāds iedzins, ka galējā nepieciešamība īstenībā, jā, nu, arī vēl tāds ir, kas atbrīvo no atbildības administrīvās, ja tiek izmantots medību šaujamierocis, bet es tiešām par šiem suņiem silti iesaku medniekiem neaizrauties ar šo darbību. Nu, es silti iesaku. Tad šo vajadzētu ņemt vērā, jo labu gribot mēs varam sabojāt sev dzīvi uz diezgan ilgu laiku. Un arī, protams, medniju reputāciju, jo masu mediju parasti šādas gadījumas pavērš absolūti. Ne tā, kā viņi bija domāti, ne tā, kā viņiem bioloģiski būtu. Jā, nu katrā gadījumā, ja kāds pieņem kādu citu lēmumu, viņš arī pa viņu arī atbildi īstenībā. Un likums šī gadījumā mednieku neaizsargāja. Ja iepriekšējais arī bija tā, bija ļoti daudz tiesvedības par šo tie jautājumu, un tiesas ļoti dažādi skatījās uz šiem jautājumiem, tad tagad praktiski nu, tas tikai tiek faktiski izslēgta tāda iespēja. Kādi vēl, teiksim, būtu komentāri par sauktiem savilcējiem, kas es saprotu, ka likumā būs paredzēta, bet faktiskajā dzīvē parādīsies kaut kā trusku. Nu, likumā jau viņi nav paredzēti. Likumā ir ierakstīts tas pats dokuments, jā, tas pats dokuments un faktiski un arī noteikumi, kā mēs zinām, viņi nu, top ļoti smagi kā visi pie mums un nu, faktiski, cik man ir informācija, tad viņi gaismu ieraudzīs nu, tādu, kā saka, oficiālo gaismu. Tikai nu, kaut kādā jūnija sākumā, ja, 1. jūnijas kaut kāds datums ir nosprausts. Nu, tas ir jautājums, vai tas tā būs. Sezona jau ir sākusies pa lielam, ja, viss notiek. Un šis jautājums arī tika pacelts, ir neslēpš arī gan administrīvu, kā administrētojo likumā ir ierakstīts par šo te dokumentu, kurā norādīts konkrēts skaits medījumo dzīvnieku norādītajā vietā, un kas ir šie savilcēji, kas viņi dokumentam pielikumi un kāds viņu status. Nākamais jautājums ir par finansējumu, jo tas maksā arī zināmas naudiņas, jā, un tas jau bija jāparedz īstenībā jau iepriekš. Tāpēc arī faktiski tā globāli pieņemts lēmums, nu, tas ir var teikt, vadošā līmenī, ja, ka šo te lietu tiek, viņa noteikumos tiek iestrādāta, bet nosaka stājās termiņa nākamā gada 1. aprīlī, lai nebūtu, ka mēs skrienam vilcienam pa priekšu, sakārto normatīvu aktu to bāzi, ja, lai visiem ir skaidri šie gan šie spēles noteikumi, gan tā, nu, lai visi savādāk sanāk pa vidu kaut ko jaukties, tas diez vai pie laba kaut kā novedīs pārpratumiem vairāk tikai. Bet tā iecera par to, ka papīra būšana tikai samazināsies, tā netiks mainīta, tā būs dzīve, teiksim, pārskatība, būs jāraksta tikai dažos atsevišķos gadījumus. Jā, pa pārskatiem, jā, tas šis jautājums netika, nu, kā saka, pārcelts uz kaut ko, jo nu, varbūt no uzraudzības viedokļa kādreiz arī varbūt tur problēmas, bet mēs uz to skatāmies tā, kad faktiski dzīve rādīs, jā, kādas šīs ir problēmas, tāpēc jau tie noteikumi ir tāda lieta, ko var arī grozīt un mainīt, jā, nu, nav jau viņa akmeni iecirsti īstenībā. Un tādas jaunas lietas, pieņemsim, uzrakstīt pie galda, kas dzīvē nedarbojās, nu, ļoti grūti, bieži vien tu saproti, ka tu vajadzēji savādā. Piemēram, ja kāds, ja, teiksim, medniekiem tādu tradīciju pārskatu rakstīt, lai turpina? Nu, lai viņi turpina, protams, tas nav obligāts un arī attiecībā nebūs obligāts uz šo te nodošanu valsts meža dienestā, jā. Nu, jā, kāds var teikt, ka tas ir apgrūtinājums, cits atkal teiks, ka tas mani kaut kādā veidā nodrošina. Nu, es saku, viņš deklarē mednieku savas darbības, jā, bet es esmu vienmēr šo lietu arī skatījies tāda viedokļa, ka ja jau ir kaut kas, var teikt, nu, atļauts nedarīt, nu, pieņemsim, nelimitēto medījumu dzīvnieku medībās nav man jāraksta pārskats.
Nu, tad jebkurā brīdī, ja tu vari pateikt, ka tu medī tikai nelimitētos medījumos dzīvniekus un uzraugošajiem šiem te iestādē, nu, šie amatpersonē neuzrāda šo te pārskatu, nu, tāpēc būtības. Nu, tad zūd, nu, tas ir tikai no tā, cik mednieks ir advancēts, ja, un pārziņ šīs te visas nianses, ja, nu, es tā runāju. Un tāpēc varbūt tas, kas ir ierakstīts noteikumos, tas tāds ir normāls, tāds kompromiss un, nu, tāds vidusceļš, kas īstenībā apmierina gan medniekus, gan arī mūs kā uzraugošu, mēs spējam nodrošināt, nu, šo te minimumu, ja. Nu, dzinēja medībām, protams, tas ir par drošības iepazīt, nu, faktiski par to atbildību, ja, ko nes medību vadītājs un par šo medību kārtību, par ierobežot izmantojumu šiem līdzekļiem, rīkiem, ja, tas ir pusautomātiem, nakts redzamības tēmekļiem un šiem te mākslīgiem gaismas avotiem, tur ir tas pats, tu deklarēsi, ka tu konkrētās sugas izmanto, konkrēto sugu medībām izmanto šos rīkus. Tātad man viss ir skaidrs, ja esi deklarējis, viss ir kārtībā. Nebūs, tad arī skatīsimies. Jā. Tas iespējas, kas ir iedotas, droši vien līdzsvarot to prasību, ka šajā gadījumā ir jāizpild viens formāls papīrs. Nu jā, viņš ir formāls, bet savādā kā mēs spējam nodrošināt to, ka nu, es nevaru ielīst, ko viņš darīs. Ja? Nu, ja viņš būs deklarējis un darīs kaut ko citu, tā ir viņa atbildība. Bet mēs, tas jau jāskatās arī ne tikai nu, tādā līmenī, bet arī no valstiska līmeņa, ka mēs nodrošinām šo minimumu, ka šī persona neizmantos nu, kaut ko pretiesiski šos līdzekļus rīkus. Nu, tā ir tā doma. Ja? Un īstenībā tāda noteikumos viņa tik ietverta un arī nevienam īstenībā nebija pret to nekādu pa lielam arī pretenziju. Varbūt praktisks darbs jautājums. Medniekam piedar zene, piedar vietā, kur tādu vai citādu iemeslu dēļ viņi neatrodās nevienās medību platībās ieslēgt. Šobrīd pēc 1. janvāra mums ir likums devas iespēja nelimitētos uz šādas zemes medīt. Kā medniekam būtu jārīkojas, viņš gribētu uz savas zemes, piemēram, tagad pasēdēt un pagaidīt medus? Uz savas zemes viņam nekas neierobežo faktiski. Nav. Vienkārši paņem ieroci? Jā, ja viņš, ja tas ir viņa īpašumā, jā, viņš ir medību tiesību īpašnieks un likumdevējs noteica tādas tiesības bez medību iecirkņa reģistrēšanas. Ja agrāk vajadzēja reģistrēt iecirkņu, tas bija formāls pasākums pa lielam, nu, priekš šī te mednieka, jā, vai medību tiesību īpašnieka, tad droši, nu. Vēl ir opcija, var arī sarunāt ar kaimiņu, ja, kurš nav mednieks, un ar viņu rakstisku, viņš rakstiski pilnvaros, ka jūs tur šīs te medības faktiski organizēsiet. Nu, nebūs tāda situācija, ka viņš rakstīs entiem, jā, vīriem, bet nu, vai nu pats medību tiesību īpašnieks to organizē, vai nu arī kāda pilnvaro to darīja. Pilnvaro viņš ir tikai viena. Jā. Vienā jā, laika, teiksim, tas, momentā. Jā. Ja viņš pilnvaros gadu, tad tajā gadā viņš ir tikai vienu pilnvaroju, tomēr viņš tam vienam no atņēmis to pilnvaroju. Tikmēr... Jā, nu, protams, pilnvarojums jau ir savā veidā, nu, tās ir viņu darīšanas īstenībā, kā, ko viņš ietver, bet no likuma viedokļa, ja jūs pilnvaro, tad jūs varat ņemt kaut vai tur 10 medniekus līdz pēc būtības, bet jābūt ir tas pats, kas ir atbildīgo personu vienai personai, nu, kura atbild tomēr par šo mednieku koordināciju, jo galvenais jau šeit ir drošības apsvērums pēc būtības, lai nesaskrietu kaut kādi 10 vīri, kuriem būs īpašnieks sadevis šīs praktiskās atļaujas, un tad visi saslapsies pie tā viena tīķa, pīļa medībās un brīnīsies viens uz otru. Ja? Lielajās publiskajās ūdens trūkās pīļa medību atklāšanā. Nu jā, nu... varētu piekrist arī daļai tā, ka varbūt tas arguments, ka tās pīļa medības varbūt publiskajās ir arī tas pats, un tur nav neviena atbildīgā persona, jā. Nu, no tāda, bet nu arī vēl pastāv jau arī citi nelimitētie medījumie dzīvnieki, kurus var medīt, ja kurus publiskajās ūdens tāpēc nevar medīt, jā, uz šo brīdi. Nu, ka būs noteikumi, kādā redakcijā viņi izies, nu, tur dos tiesības faktiski šiem pieguļošiem medību tiesību īpašniekiem lietotājiem plašākas tiesības arī medīt šajās publiskajās ūdens. Tas arī tiešā saistīts tikai drošības faktiski. Nu, ja kāds mednieks gribēs medīt šajās te publiskajās ūdens tilpēs bebrus, ja, nu, tad viņam būs jāmeklē tomēr šis medību tiesību lietotājs vai īpašnieks, kas piekurtā platībā. Un tas es uzskatu tikai normāli, ja tad īpašnieks zinās, kas tur medī, nevis kolektīvā bezatbildība būtu. Ja. Tad tādi daži
ir ienākušies praktiskas dabas jautājumi saistībā ar medību rīkiem. Pirmais gan nav īsti ar medību rīkiem, varbūt tāds plašāks. Tātad ir ministra kabineta noteikuma numuru 1482, kas paredz sodu sankcijas par bebru māju salas iznīcināšanu. Tur nekas nav teicis, ka medību laikā, teiksim, bebru mājas sadrīkstāt jau, bet mēs zinām, ka viens no populārākajiem faktiski bieži vien vienīgais iespējamais medību veids, kā bebrus var iznīcināt konkrētā apmetnē, nolaižot dambi, tā vai citādi atrokot alas, jaucot māju, laižot suņus un tad attiecīgi arī uz izdzītajiem bebriem šaujot. Kā ir, teiksim, vai vispār drīkst bebru dambis un mājas jaukt? Tie ir tādi paši noteikumi, nu, viņi faktiski pa lielam saucās medību reglamentēšanu normatīvu aktu pārkāpumu radīto zaudējumu un nelikumīgi iegūtās medību produkcijas vērtības atlīdzināšanas noteikumi. Un arī iepriekšējos, kas arī līdzīgi saucās, tur bija arī tas pats, tur nevis alas, bet migas bija. Bebru un ondatru migas, jā. Nu, kā es vienmēr saku, nu, manā praksē neviens šāds te gadījums nav faktiski zaudējumiem fiksēts kā tāds. Un tad mēs varam skatīties dambju jaukšanā, nu, kāds viņiem ir mērķis. Viņš ir mērķis ir atjaunot šo te ūdens teci, jā, tātad, lai meliorācijas sistēma darbotos. Neviens šos te alas neviens nenīcina un arī šos te šīs te migas, ja, nu, bebru mājas, vienalga kā, viņas neviens jau nenīcina. Tā kā jūs, tā kad mednieks izdomās, ne, mednieks vienalga persona izdomās, ka viņš tagad spridzinās viņu, ja, izmantojot dinamītu vai granātu, nu, tad runāsim par iznīcināšanu. Bet primārais ir kas? Jāatjauno ūdens tecina, pa kādu runāšanu, pa iznīcināšanu mēs varam vispār iet runāt. Arī alas pieņemsim, mēs jau neiznīcinām, viņas paliek tur, pat īstenībā tām malām tur nevajadzētu būt, jā, nu, ja mēs tā runājam. Tie praktiski gan ir tā, ka suns, teiksim, ir iegājis mājā un tā vai citādi viņš ir aizprostojies, to bebru tur cīnoties un netiek ārā, un tad vienīgais variants ir akti. Nu, jā, bet es, nu, nē, nu, ja izmanto ekskavātoru vai arī kaut kādu, nu, tad es saprotu, vēl iedomājies, kā to māju var norakt, bet, nu, ar lāpstu norakt vai nodarīt būtisku skaitējumus šai bebru mājai, nu, nezinu, tur jābūt ir brigādē, jā, veselam, rotai. Tas ir normāli medību procesa sastāvdā, ne, viss ir citādā kārtībā, tad mēs nevarētu runāt par to, ka... Nē. Ja jūs speciāli nejauksiet dambjus un spridzināsiet šīs te mājas dinamītu vai raksiet viņas ārā, nu tad var paskatīties šo jautājumu. Bet es saku, šīs teritorijas primārais ir, lai nodrošinātu, lai būtu ūdens. Viss meliorācijas sistēmām jābūt tīrām, jā, un tam bebram tur nav tā vieta. Ja mums nav tāda situācija, ka mums ir īpaši aizsargājumi, piemēram, bebru, nu, ir valsts mežos bebrainas ir uzliktas, ja, tāda īpatnība kā īpatnība, bet, nu, runāsim pa aizsardzības kaut kādām pazīmēm, ja tiešām izdala tādas teritorijas, kurās mēs bebru nini, tad, protams, ja jūs to darīsiet, tad tā būs jau migas iznīcināšana, bet, nu, meliorācijas sistēmā, nu, nav viņam tur jādzīvo, jā. Ja mēs sāksim ķerstīt medniekus un sodīt, ja, tad es domāju, ka mēs dabūsim pirmie pa galvu no Zemkopības ministrijas par šādām te aktivitātām. Mēs to neesam nekad darījuši un arī netaisamies nu, tādā veidā, nu, kā šeit piemēram, nu, netaisamies medniekus par to vai kādas citas personas saukt pie atbildības. Tad tāds praktisks dabas jautājums par medībām un medību rīkiem. Tad koordinējošai personai, medību tiesību lietotāji, tā medību ikreizē pieteikšana ir vairāk saistīta ar drošību. Tad, teiksim, nebūtu tā, ka tur sēž divos toļņos, viens otram pretī, tad dzīvnieki pa vidu nāk. Bet kā ar medību rīkiem? Vai tur arī ir tā ikreizējā pieteikšana, nepieciešana? Vai pieteik vienreiz sezonā pateikt, ka es tur un tur jūs likšu, ja tā ir lokālā lieta iekšējā? Nu, medību noteikumi nepasaka, neizdala izmantojot šaujamierocis, medību rīkus, tur ir jāinformē šī te atbildīgā persona par šīm plānotajām medībām. Un tā tad, tā ir pilnīgi iekšēja lieta.
Viņš noziņo vienreiz sezonā, ka katru dienu ies tur pārbaudīt lamatas, nu pieņemsim labi, sezonā, tajā medījuma sezonā, kad to bebru pieņemsim var medīt, jā. Vai arī katru dienu informē, bet arī šeit varētu, nu tik viennozīmīgi saka, ar ieroči sēž viens vienā tornī, otrs otrā. Šeit arī, ja jūs pārvietojaties pa zināmu teritoriju, pa maršrutu, tas arī var skart kādu citu medību dalībnieku, jā. Un domāju, ka viņam arī jāzina, vai šai atbildīgai personai, ka jūs tomēr iesiet un tur atradīsieties. Tātad tā ir pilnīgi viennozīmīgi iekšēja lieta. Tikai vienīgi, bet noteikumi nosaka, ka jā, jums ir jāinformē atbildīgā persona. Un vēl viens jautājums medību rīkiem. Tātad ir medību platībās objekti, par kuriem nav noslēgti rīki, piemēram, ceļi, vai arī atsevišķi zemes gabali. Pārvietošanās ar medību rīkiem par šiem objektiem ir vai nav atzīstams par nelikumīgām medībām. Tātad rīki, medību rīki netiek izlikti šajos objektos, bet viņi ir vienkārši klāt, tad, kad mednieks pārvietojās caur šim objektam vai par šo ceļu uz vietu, kur viņš drīkst jūs teikt. Jā, tā norma ir, nu viņa bija iepriekšējā likumā vēl vecā, ļoti senā, pirms 2004. Gada. Tajā iepriekšējā likumā bija par šiem atrašanos, kad pielīdzināja nelikumīgām medībām, ja atradās medību platībās ar lietošanu sagatavu medību šaujamieci vai medību rīku. Jā, tāds labs jautājums īstenībā, nu, ar lietošanai sagatavot šaujamierci, cit kā viss būtu skaidrs. Nu, tā kā skaidrs būtu. Bet rīkiem, nu es varētu pateikt, ka tur jau ir rakstīts lietošanai, tātad mēs to pirmo vārdiņu lietošanai sagatavošanu varētu pārliecināt ar lietošanai sagatavotu medību rīku. Bet medību rīks jau arī nav tikai šīs lamatas, bet arī vēl ir, piņemsim loks, arbalets ir rīks, un tā kā es te domāju, arī piņemsim nazes jau arī ir medību rīks, jā, jo viņš arī izmantojams, jā, un tad mēs skraidīsim visus sēņotājus, piņemsim un sauksim pie atbildības, nu tas ir būtu absurdi. Es domāju, ka šeit vairāk primārais ir tas, kādā stāvoklī šis rīks ir, nu konkrēti, ja mēs runājam pa lamatām, jā. Tieši tā. Jo normatīvi arī nenosaka, kā pārvieto šos te rīkus ārpus. Ja mums ir ieročiem viss skaidrs, viņam jābūt iesaiņotiem. Nu tad, lai prasītu, ka visiem rīkiem jābūt ir iesaiņotiem. Redziet, tā norma ir jauna, un nu, ka ne jauna, viņa ir atgriezusies atkal atpakaļ ar tādu vienu problēmu, ka ļoti daudz bija, piņemsim, gadījumi, kad lietošanai sagatavot šaujamieroci, viņš atrodās medību, viņš apgalvo, ka viņš nemedī. Un skaidrs zina, ka medī, bet viņš pasaka, ka nemedī. Ne, tu pierādi, ja īstenībā. Jo nav noticis, piņemsim, kaut kādas sekas nav iestājušās, un to nodomu, nu, cilvēkam, ja viņš pats nepasaka, jā, tādu. Un tāpēc primārais ir tas, kādā stāvoklī šis te rīks būs, jā, ko ar viņu darīs, jā. Ja arī mednieks vienkārši arī paskaidro, kad es vat apstājo šeit paņēmu tās lamatas un eju, tur es viņus arī likšu, jā, absolūti nav nekādu problēmu, jo, nu, vienīgais, ko viņš ar šo rīku neuzvilkt, var nosist kādu, jā, nu, piemēram, meža cūki, ja viņam uzbrok, nu, mēs varam pasmīties tikai, jā, pa tādu lieku. Tātad tas ir no situācijas, un es nedomāju, ka šajā situācijā viņa darbības konkrētās personas būtu atbilstu likumam. Varbūt par to tomēr aiziet lietošanai sagatavotas ierodas. Par to medību rīkiem, paldies, es domāju, ka atbildi skaidri. Par lietošanai sagatavotas ierodas, tas ir ierodas, kas nav iesaiņots, ja tas ir ierodas, kas nav iesaiņots un ir pielādāts, ja tas ir ierodas, kas ir vai nav iesaiņots, bet ir pielādāts. Jā, tie varianti daudz, kā minēja ļoti daudz tos variants. Es no galvas neatceros medību noteikumu projektu. Man liekas, tur bija nav iesaiņots un gatavs sagatavots pielādēšanai, nemaldos. Es neatceros tiešām to gatavs sagatavots pielādēšanai, ja nemaldos. Faktiski pirmais jau ir rādītājs, ir šis te ierocis ir izņemts no iesaiņojuma. Nu, es saku, tā norma iepriekšējā likumā es arī vairs neatceros, viņa bija likumā jau atrunāta, kas ir lietošanai sagatavots ierocis. Man liekas, ka bija, es tiešām neatceros, arī bija pa to iesaiņošanu bija, un
es tiešām neatceros vairāk, bet īstenībā šitas jautājums ir tāds, ka mēs ar to saskarsimies īstenībā praksē. Pirmais ir skaidrs izņemts no iesaiņojuma skaidrs, bet kas ir gatavs pielādēšanai, ja? Šeit sāksies, nu, jau faktiski, es domāju, tad, kad mēs iziesim kaut kādu etapu pa tiesām, ja, tad mums būs skaidrs viss. Tad vēl tāds jautājums, pielādēts ierodas, tad ir vai nav jākonstatē, ka patronu kalpā ir munīcijas vienība. Pietiek ar to, ka ir aptvere, kurā ir kaut kāda munīcijas vienība pievienot ierodas. Jā, tas ir pielādēts ierodas. Pielādēts ierodas ir tad, kad ir vainu patrāna telpā vai pievienotajā aptverē, viņš ir pielādēts, viņš ir gatavs, var teikt, gatavs, nu, gatavs, viņš ir pielādēts tā. Tātad pilnīgi preci nav, nu, jo kas ir izlādēts? Izlādēts ir tad, ja nav izlādēts ierocis patrona, neatrodas patrona vai pievienotajā aptverē, tad ir izlādēts. Daļai mednieki ir tāds iespējas, ka jā, kāpēc no toļa, teiksim, mēs atveram aizslēgu tik ieroči. Jā. Aptverē mums paliek iekšā munīcija, bet patrona kāpā mums nekā nav, ka tā ir izlādēšana. Jā. Tātad jūs apstiprināt, ka tā nav izlādēšana? Nē, izlādēšanai jābūt, viss ierocis ir tīrs, nekā nav pilnīgi iekšā. Protams, kad kāds var teikt, kad, nu, ko tad es taču tāpat tās nevaru izšaut, ja, bet, nu, es zinu šos te variantus, cik vienkārši aizraut aizslēgu, ja, ciet un ieraut šo te patronu telpu, un, nu, mēs varam dažādi skatīties, gan no drošības, gan no kaut kādām citām, kāpēc tas jādara, un ļoti daudz nelaimes gadījumu arī saistīt, un ne daudz, bet ļoti tādi negatīvi, un var teikt, ar letālām sekām taisnēt to, ka, Kad nav izlādēts pilnībā šis ierocis un pieņemsim, var izlādējot, nepareizi rīkojās, izlādē, pieņemsim, paņem izvelka patronu no patronu telpas, aiztais aizslēgu un tad apvieno pievienotu aptveri, jā, tajā brīdī, ka viņš ir faktiski jau viņam jau apziņā, ka viņš izlādējis, viņš ir ievilcis no pievienotās aptveres nākošo patronu telpā un tad izdomā, nu, vai kontrolu šāvienu izdarīt. Tad pareizi ir izņemam aptveri, tad aizvedam aizslēgu. Tieši tā. Man vēlreiz aptveram pārbaudot tomēr, ka nekur nekas nepalika. Jo, nu jā, šī ir joma, kurā dubulis nekļūst, jo tie noteikumi drošības jomēs uz ir rakstīti esam. Jā, nu, jaunajos noteikumos tur arī dažas normas tika izmestas ārā, ja, kas attiecās uz šaušanas attālumu gluctobu ierodas, tie 50 metri ierobežojumi, un arī šaušana blakus esošajos sektorā, tur bija pa pusi attālumu. Nu, mēs arī pret šiem iebildiem, nu, redzēs kā dzīvē, jo mūsu uzskatā, ka tas tomēr kaut kādā veidā medniekus tomēr disciplinē, un arguments, ka pieņemsim, var jau trāpīt tālāk, protams, ka var trāpīt, pat to neviens nestrīdās, ja? Bet vai tas ir galvenais arguments pie drošības noteikuma prasībām? Tur vajadzēja iet kaut kādu citu ceļu, varbūt tādu ceļu, kad, nu, var piekrist arī argumentam, bet vītņu ieročiem jau viņi, nu, tomēr arī, nu, ja ņemam to jaudu, ja, un visu viņi tomēr bīstamāk arī kā šo te gludstovu, nu, kaut gan jebkuru ieroci, jo mērkaķim iedos, viņš visu ko sataisīs, ja? Bet vajadzēja arī šeit varbūt, nu, viņiem nebija ierobežojumi, vajadzēja iet citu ceļu, lai motivētu medniekus iekārtot šo te infrastruktūru, jā. Nu, protams, ir mednieki, kas to dara, un tur jau tiešām nebūtu problēmas arī, kad atceļ šos te, nu, šāvienu kaut kādus te noteiktos attālumu kritērijus, jā, aizliegtos, nu, jo tur jau būtiski pats saprot, kad ir šie te leņķi mainās, šaušanas virziens, jā, un kas būtiski uzlabo šo te drošību medībās. Nu, atcēla šo te lietu. Es ceru uz medniekiem, ja, ka viņi būs godprātīgi, arī tie, kas izmanto gluctobu ieroci, ja, ka viņi tomēr nešaus tālāk pa šiem te 50 metriem un skatīsies un arī tas, šo. Tas ir ētisks, tiksim, ētisks dabas jautājums, un mēs esam gatavi eksperimentēt dzīvām būtnēm, kurām mēs faktiski sagādājam ciešanas. Mēs viņam iešājam un viņas aiziet. Nu jā, nu tas ir viens dzīvnieks, bet otrs arī no tā, ka, protams, ja ir tas gludstobu ierocis apriekots ar optisko tēmekli, kad, nu, pieņemsim, ka tu arī redzi tālāk, kas tur notiek vai kā, bet, nu, tie noteikumi, protams, tika rakstīti tad, kad šo te vītņu stobu ieroču, un, nu, faktiski ļoti minimāli viņi bija, un pārsvarā visi izmantoja gludstobu ieroču šajās medībās atzinējiem.
Nu, es ceru, kad nebūs negatīvu, ja kaut kādu piemēru, ka mēs varēsim kādu laiku atgriezties, teiktu, redziet, es teicu tā un redziet tā kā akā skatījos. Es ceru, ka būs labi. Labi, jāsaka mums liels paldies par konstruktīvo sarunu un gaidām noteikumus, kad viņi mums tā kā spēkā esoši parādīja. Un iespējams pēc tam varētu sarīkot vēl kādu sarunu jau par konkrētiem noteikumiem, par diskutablēm, varbūt atsevišķiem šo noteikumu vietām. Viena no šīm vietām diskutablēm jāiet tik pieminēt par 50 metru ierobežojumu atcelšanu un maksimālam attālumam atlūstot ar ieveču kā šāvienu veikšanai. Un iespējams būs vēl kaut kādas pietiekošas diskutablas vietas, par kuru tad to best practice, tā teikt, mēs parunāsim nākošajā reizē. Tas paldies!